17. martā Dēls teātrī pirmsrādi piedzīvo izrāde Spēles ar Jūliju, Viestura Meikšāna režijā. Tas pamatāja dramaturga Romāna Dolžanska versija par Augusta Strindberga pasaules slaveno lugu Jūlijas jaunkundze. Izrādē uz skatuves redzam nevien galvenās lomas atveidotāja Ieva Segliņa, bet arī liels viņas sejas trīsdimensionāls atveids. 3D moduli izgatavo Rīgas Tehniskās universitātes zinātnes un inovācijas centra inovatīvu produktu izstrādes nodaļas speciālisti. Šodien pie mums viesojās Dēls teātra aktrise Ieva Segliņa. Lai iegūtu viņas galvas formu un padarītu viņu 3D lielāku, mēs šodien izmantojām 3D skenēšanas tehnoloģiju, ieguvām 3D modeli ar Ieva Segliņas galvu, un tālāk jau mēs varēsim ar dažādām tehnoloģijām izgatavot šo galvu. Skenēšanas process ir diezgan ātrs un vienkāršs un nesāpīgs, gluži kā filmēšanā, vai ne? Filmēšanā tev ir aparāts rokā, tu staigā apkārt ap filmējumu objektu un uzņem attēlu. Bet šajā gadījumā 3D skeneris uzņem 3D attēlu. Un pēc tam es varu datorā apskatīties no visām pusēm, trīs dimensijās. Šādi izskatās 3D skeneris. Viņš sūta gaismas impulsus, izgaismo objektu un tādā veidā veidojas tas 3D objekts. Ikdienā mēs 3D skenēšanu izmantojam dažādiem prototipēšanas un produktu izstrādes vajadzībām. Teiksim, noskanējam kaut kādu objektu, lai iegūtu viņa izmērus un veiktu reverso inženieriju. Bet šodien mēs skanējām dzīvu cilvēku, kas vēl iepriekš nebija darīts. Tad tas mums arī ir kaut kas jauns. Skenēšanas rezultātā tiek iegūts punktu mākonis, ko pēc tam eksperti izmanto veidojot 3D modeli. 3D drukas tehnoloģija ļauj izveidot modeli augstā kvalitātē. Tā bija tāda ļoti tāda mākslinieciska vēlme, kas varbūt arī tekstā man lugā nav ierakstīta, kad mums ir nepieciešama tur Jūlijas kundzei tāda milzīga galva. Bet es šajā te ļoti reāli psiholoģiskajā materiālā es meklēju kaut kādu metaforu. Man likās, ka tas varētu būt ļoti labs veids, kā mēs varam arī Jūlijas jaunkundzes varbūt tēlu vai nedaudz viņas iekšējo pasauli, kuru nav iespējams patiesībā nospēlēt aktieriem, ka mēs varam arī caur vizuālo mākslu, caur vizuālo komunikāciju parādīt. Faktiski viņa tā kā tāda instalācija ir paredzēta šajā izrādē. Tas mērķis bija ļoti augstā tehniskā līmenī, un tiešām, lai tas nebūtu izgrebts vai no ģipsī vai putoplastā, bet ka tas ir izprintēts, lai mēs varam Ieva Segliņa. Tas lielais noslēpums izrādēja tieši Jūlijas jaunkundze. Kas viņi ir, kāpēc viņi ir tieši tādi? Un tieši ar šo, te, kā jau teica, vizuālās mākslas paņēmienu mēģināsim atrisināt to noslēpumu. Tas teātra maģijas brīnums, kas noteikti ar tādiem tehnoloģiskiem risinājumiem, ir ļoti, man liekas, augstvērtīgs un ļoti vajadzīgs.